vissāpīga tēma Latvijā pēc bedrēm, protams, tas ir balkončiki daudz dzīvokļu mājās. Katru gadu avārijas stāvokļa balkončiku skaits palielinājas vairāk un vairāk. Mēs esam pie mājas Slavu iela 15, kur zaļā sietečka ir praktiski uz katra balkona. Internetā bija ļoti liels strīds, kuram vajag remontēt balkonus. Rīgas namu pārvaldnieks uzlika to uz dzīvokļa īpašnieka galvas un atteicās maksāt par to renovēšanu. Lai renovētu vienu balkonu, vajag aptuveni 1000 eiro. Ne katram ir tāda liela lieka nauda. Piemēram, ar tādu balkonu dzīvo kaut kā pensionārs, viņam vispār vienalga uz to balkonu. Un tas balkons stāvēs vēl 10 gadus, kam var nenokritis uz kāda cilvēka galvas. Un kurš būs vainīgs šitajā situācijā? Mēs neesam valsts ar miljonāriem. Man šķiet, ka Rīgas namu pārvaldnieks varēja bišķiņ palīdzēt uzlabot šo situāciju. Ko jūs domājat par balkonu situāciju Latvijā? Rakstiet komentāros un obligāti piesako.